Labvakar! Tas tiesa, ka līdz ar pandēmijas izplatīšanos, kad skolēni būtiski vairāk laika pavada internetā, daudziem radās pamatotas bažas, ka pieaugs arī kibermobinga gadījumu skaits. Tomēr dati vismaz pašlaik liecina pretējo. Attālinātās mācības nevairo vienaudžu savstarpējo ņirgāšanos interneta vidē, un eksperti saka, tas tādēļ, ka mobings rodas reālajā vidē un tad tiek pārnests uz virtuālo pasauli. Tāpat vien jaunieši viens otru internetā neapceļ, vai arī tie reti izņēmuma gadījumi. Tomēr jau nemainīgi pēdējos 5 gadus visbiežākais iemesls, kādēļ cilvēki un pārsvarā tie ir bērni un jaunieši, visā Eiropā, tostarp arī Latvijā, zvan uz uzticības tālruni un meklē palīdzību, ir dažādas problēmas, ar kurām sastopas virtuālajā pasaulē. Gan seksuāla uzmākšanās un datu aizsardzības pārkāpumi, bet visbiežāk jau pieminētais kibermobings. Latvijā kopš 2018. Gada, kad saņemti 607 ar drošību internetā saistīti zvani, līdz pērnajam gadam skaits pieaudzis teju par 100 zvaniem. Kas jāzina par vietālruņu un interneta lietotņu izmantošanu bērniem un arī viņu vecākiem, par to sižetā? Fotogrāfes, blogeres un sociālo tīklu satura autores Aiga Zviedras ikdienas gaitām internetā seko vairāki tūkstoši cilvēku. Dalīties stāstos viņai ir paticis jau kopš bērnības. Tā kā saka, ka dalīts prieks ir dubult prieks un dalīt bēda ir pusbēda. Un tā ir tā foršākā sajūta, ka tajā internetā tu vienmēr sociālajos tīklos var sasniegt citus, kas ir līdzīgi domājoši. Tomēr monētai ir divas puses, arī tehnoloģijām un sociālajiem tīkliem. Ar Aigas iecienītāko darbarīku viņai tika nodarīts pāri. Viens ir, kad tu pats stāsti kaut kādu savu privāto stāstu, un kaut kas pilnīgi cits ir, kad citi cilvēki izmanto to pret tevi. Un bez tavas atļaujas dalās ar kaut ko intīmu un privātu. 16 gadu vecumā Aiga izšķīrās no sava pirmā puiša. Atbildot Aigas blogošanai par viņas emocijām, viņš izveidoja pats savu publisko dienas grāmatu, kurā sākotnēji publicēja fragmentus no abu privātās sarakstas, bet vēlāk internetā parādījās arī neviens vien viņas kailfoto. Es atceros to sajūtu, ka man bija nenormālākā tāda trauksmes un tāda paranojas sajūta par to, ka man ir jāiet pa skolu, un ka no visiem tiem skatieniem, piemēram, kas ir vērsti manā virzienā, man ir jāmin, kurš ir redzējis un kurš nav. Ne mirkli nespēt aizmirst pāridarījumu. Tā ir būtiskākā kibermobinga iezīme. Upurim nav īsti iespēja aizmirst, tāpēc, ka tas ir nofilmēts, tas tiek ielikts kaut kur internetā, tiek rakstīti komentāri, un tas cietušais tiek pazemots, un viņam nav īsti iespējas aizmirst šo pārdarījumu. Tā ir tā būtiskākā atšķirība starp mobingu un kibermobingu. Kad Kauska akcentē, ka bērni un jaunieši atrod dažādus veidus, kā internetā citam citu pazemot, tomēr ir viena platforma, kas kā mobinga rīks tiek lietota īpaši bieži. Protams, šīs slēgtās grupas, kas ir WhatsApp, piemēram, kad ir kaut kāda konkrēta grupa izveidota, kuras ietvaros tad vai nu apsmēj, vai nu tad vēl viens no kibermobinga veidiem ir vienkārši, ja piemēram ir visas klases meitenes uztaisīt klases meitenēm WhatsApp grupu, tad viens no veidiem, kā pazemot otru, ir viņu izslēgt no tās grupas, sākt kaut ko runāt nejauku par to vienu cilvēku un viņu vienā brīdī izslēgt. Bērnu un jauniešu psihoterapeits Nils Konstantīnos norāda, ka nav iespējams izšķirt, vai viena veida pāridarījumi, piemēram, apcelšana internetā, ir traumatiskāki par fiziskiem pāridarījumiem vai, piemēram, apsaukāšanos. Tā kā zināmā mērā mēs runājam vienkārši par kaut kādu vardarbības fenomenu, kas atstās sekas bērnu psihē. Un tādā ziņā tas ceļš, kādā viņš pie tā nonāk, jau ir otršķirīgs. Un tas ir saistīts ar to iemeslu, ka atkal jau šī trauma notiek mūsu psihē. Konstantīnos arī uzsver, ka svarīgākais ir, kas notiek tālāk, vai cietušais saņem atbalstu. Piemēram, mēģinot rast atbildi, vai viņai nodarītais nav krimināla pārkāpums un kā ar situāciju tikt galā, Aiga meklē palīdzību gan skolā, gan mājās. Man likās, ja kāds mani aizstāvēs, tad tie ir savējie. Bet tā reakcija, kas bija vairāk tāda, ka tā ir tava problēma, tu jau esi liela meitene, un tev šis ir jāatrisina pašai. Un, tas nebija galīgi tas, ko es biju gaidījusi, un es jūtos ļoti pievilta kaut kādā ziņā. Vecākiem būtu nevien jāuzklausa bērni, bet arī pašiem aktīvi jāiesaistās bērnu izglītošanā par tehnoloģiju un lietotņu izmantošanu. Ir svarīgi jau mājās izrunāt, ko drīkst, ko nedrīkst un kā rīkoties dažādās situācijās. Jo bērni robežu nejūt,
Un, nu, ja viņiem jau pašā sākumā nepateiks, ka šis nav ok, nu, ka tu nedari tā otram, tad jau tā bumba velsies un viņi pārbaudīs arvien tālāk robežas, līdz kamēr es nezinu, pēc sporta stundas ieies dušā un nofotografēs, nofilmēs savu vienaudzi un ieliks to internetā. Atbildīgi ir ne tikai vecāki, bet sabiedrība kopumā, uzsver Konstantīnos, norādot, ka Aigas pieredze nav normāla un viņai bija jāsaņem tūlītais atbalsts. Aiga to atrada tikai pēc pusgada pie skolas psihologa. Vai zinājāt, ka pilnīgi visām sociālo tīklu platformām vecuma ierobežojums ir vismaz 13 gadi? Tātad liela daļa bērnu lieto šīs aplikācijas samelojot par savu vecumu. Procentuāli, cik bērnu Latvijā pārkāp likumu, kurš par to ir atbildīgs un kādas tam var būt sekas, lasiet sabiedrisko mediju portālā lsm.lv. Turpat arī atradīsiet ieteikumus, kā ziņot par pāridarījumiem internetā. Savukārt rītvakar panorāmā analizēsim, vai emocionāla vardarbība to starp internetā, jaunieti var novest līdz pašnāvībai.